Re, viss ēters ir te! Izrādot pienācīgu cieņu, šodien Rīgas garnizona kapos pārbedītas gandrīz 100 cilvēku mirstīgās atliekas, kas tika atrastas Brasas tilta pārbūves laikā. Taču būvdarbi visticamāk vēl nesīs arī citus atradumus. Vairāk stāstu kolēģis Ģirds Virbulis. Dievs, izžēlīgais tēvs, tavās rokās novēlam šos mirušos. Ar šiem bruņoto spēku kapelāna Ilmāra Kravaļa dievvārdiem garnizona kapos šodien zemes klēpī guldītas 99 cilvēku mirstīgās atliekas, kas šovasar tika atrastas turpat netālu no kapsētas Brasas tilta pārbūves zonā. Cilvēku kaulus jūnija sākumā uzgāja būvnieki un piesaistīja militārās arheoloģijas biedrību Leģenda, kas veica ekshumāciju. Atrastās mirstīgās atliekas lielākoties pieder karavīriem. Paša augšējā slānī, ko mēs varam redzēt, ja tie ir Pirmā pasaules kara bedījumi, ja tie ir cilvēki no frontes, tie cilvēki, kas ir apbedīti cariskās armijas šīneļi, cariskās armijas mundieru paliekas, ja, kos mēs varam, teiksim, redzēt. Šī ir jau otrā reize, kad Brasas tilta pārbūves gaitā tiek atrasts liels skaits apbedījumu. 2019. Gadā būvnieki kopā ar Leģendas brīvprātīgajiem atrada 37 cilvēku pīšļus. Lielais skaits skaidrojams ar to, ka pagājušā gada 50. Gados Brasas tilts uzbūvēts virs daļas no garnizona kapsētas. Padomju amatpersonas par apbedīto pārvietošanu īpaši nerūpējās. Tādēļ meklēšanas vienības vadītājs spriež plānoto būvdarbu zonā noteikti vēl palikuši apbedījumi. Nevis varētu būt, bet tas tā ir. Un tas es pat nezinu, cik tas skaitlis ir liels, jā, un to neviens nezinu, bet tie ir simti. Ekshumācijas laikā būvdarbi tiek apturēti, bet Rīgas domes pārstāvji apgalvo būtisku ietekmi uz būvdarbu termiņiem tas neatstāšot. Tas ietekmēs uz ļoti īsiem periodiem, tās ir pāris dienas. Tiklīdz tiek atrasti kauli, tiek pieaicināta meklēšanas vienībā, kauli tiek izņemti un darbi būvdarbu zonā var tikt atsākti. Brasas tiltu pārbūvi plānots pabeigt līdz nākamā gada dziesmu svētkiem. Ģirds Zvirbulis, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.